Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas tautas kanāla skatītāji. Šodien atrodamies pie mūsu kanāla viesa reiz vien, Ivar Redisona. Nu, un viņam laikam šoreiz ir ko pastāstīt. Un tad pa dīvainas lietas, lai neteiktu vairāk, Ivar. Kas ir noticis? Tad tiešām notikusi absurda situācija. Un kā ik viens zina, jebkuras lietas visvairāk izgaismojās uz absurdas situācijas. Runa ir par sekojošo. Pirms 30 gadiem tad es biju iecelts vadīt Latvijas robežu apsardzības karaspēku, nu tagad tas saucās Latvijas robežu sardze. 1991. Gada nogalē iestājos Latvijas armijā, kas toreiz veidojās. Un tad mani 92. Gada janvārī piedāvāja uzņemties robežsardzes komandieru amatu. Un bija uzdevums īsā laikā līdz septembrim nokomplektēt robežsardzības karaspēku 8 bataljonus. Jūs varat iedomāties, kas tas ir par gigantisku darbu, tā kā skudra pūznī. Un tas manā uzturē tad vainagojās. Atvaino, viens jautājums, 8 bataljoni. Man piemēram tas neko neizsaka. Cik tas ir cilvēku? Tad 4000 cilvēku, nu izdalēt 500 cilvēku bataljonā. Labi, jā. Un varētu teikt tā, vai ne, ka tas ir manas dzīves augstākais sasniegums, vainagojums. Tad 1992. Gada. Šī bildība parādīsies 22. augusts, 23. augustā Hitlera Molotova pakta atceras diena. Dienu iepriekš notiek parāde. Ir gads pagājis, 91. Gadā sākās Latvijas neatkarības atzīšana, bet šeit joprojām atrodas Krievijas karaspēks. Un visas tās lietas, vai ne, nu tādas tā kā uz papīra un cilvēku vāgā netic. Un tagad parādes dienā, tad 22. augustā tiek rīkota parāde, zemesardze, policija, nedaudz armijas, cik tajā laikā bija, un robeža apsardzības karaspēks. Tad mūsu kolonna piedalījās no 4000, apmēram 1000, izskaitojamies ierindā no gaisa tilta līdz brīvības piemineklim apmēram kilometra garumā izstiepās kolona. Tad priekšā komandieris, vietnieki, tad robežsardzes vadība un aizmugurē karavīri, latviešu karavīri ar ieročiem un ar Latvijas karogu. Tad pirmo reizi pēc 50 gada pārtraukuma Rīgā iesaļo latviešu regulārais karaspēks. Nu, tad cilvēki pa logiem skatījās, svieda puķes, daudz raudāja. Un tad tā ir sena tradīcija jau tūkstošiem gadu, ka uzvarētājs ir uzvarējis tad, kad uzvarētāja karaspēks veic parādi galvaspilsētā. Nu, līdz ar to, vai ne, es biju viens šīs parādes dalībnieks, un tas ir mans mūža veikums, robežas apsardzības izveide. Un pēc to 1993. Gada jūvajā, tad tikko bija ievēlēta 5. Saima, iecelts aizsardzības ministrs, man pasniedz augstāko militāro apbalvojumu, kāds bija tanī laikā iespējams. Ordeņu nebija, tad karavīriem bija apbalvojums augstākais, tad personiskais apbalvojuma ierocis. Tad šeit jūs to redzat. Tad apbalvojums tiek piešķirts uz mūžu. Attiecīgi, protams, vai ne, tad tas ir ierocis un jābūt ir viņam nepieejamam citiem. Tāpēc, nu, teiksim, uzrauga, kontrolē tad iekšviet ministrijas atļauju sistēmas daļa un tad izsniedz apliecību. Par to, tad man šeit ir 2012. Gadā izsniegta apliecība bez termiņa, tad ieroča glabāšanas un nesāšanas atļauja. Tad ar šo apliecību tas nozīmē, ka tu ieroci drīksti glabāt visu mūžu. Visu mūžu, jā. Nav nekāda ierobežojuma, jā? Nav nekāda ierobežojuma. Tātad,
Rīgulā šeit ierodas policija, pārbauda, vai man ir tas metāls seifiņš, vai tie apstākļi atbilst. Jā, to mēs parādām tagad, jā, kā tad ir nokonstatēts, ka apstākļi atbilst. Nu, un tagad 2014. Gadā tad man zvana no šīs atļauju daļas, ka vajadzētu ierasties pārformēt dokumentus. 14. Jā, 24. Jā. 2024. Jā. Gadā, jā, satainājās. Mm-hmm. Es ierodos, nu, man tu stāsti, redzēt, vai ne, mainījies likums, vajag pārfermēt atļaujus, un es saku, man ir bez termiņa, es negribu uz termiņu atļaujus, vai ne, tā likums neparedz. Nu, beigās, vai ne, man saka, nu, tā kā mīļā labāt, nu, pārfermēsim, nu, saku, uzrakstiet iesniegumu. Es saku, nu, iedodēt veidlapu, iedod to veidlapu, pašā apakšā ir tā, ka tad paskaidrams, ka es esmu informēts un nekam man tikt uzlikts sots. Es to pārsvītroju, es saku, es nepiekrītu, tā nekad agrāk nav bijis. Tātad, kā rakstot iesniegumu par kaut ko uzreiz, vai netiek deklarēts, ka būs sots. Un uzrakstu nekad apbalvojumu netiek aplikt ar nodevām un sodiem. Un tad pieprasīju tad kategoriski šo praksi izbeigt. Nu, mutiskā veidā, iesniegumu tobrīd nerakstīju, bet tad ar to pietika, ka es piemēju šo atbildi. Nu, un bija ļoti pārsteigts, kāpēc jāņem. Tad ierados es 14. Jūnijā. Mans teica, jā, mēnešu laikā būs noformēts, nāksiet jūlī vidū pakaļ visiem dokumentiem, viss būs kārtībā. Un piemēju pēc jāņem, es saņēmu. Kāpēc mani sāktu ne administratīvā vajāšana, soda procedūra par to, ka es esmu ieradies 14. jūnijā un iesniedzis iesniegumu. Tātad, nu, pats šis formulējums ir absurds, vienkārši absurds, un informācijai, tātad, jebkuri iesniegumi ir izskatāmi, iesniegumu likuma kārtībā, un tālāk, vai ne, ja tu kaut kas neapmierina, cilvēks var sūdzēties administratīvā tiesā un tam līdzīgi. Tad nekādi sodi iesniegumu likuma kārtībā netiek paredzēti. Nu, attiecīgi, tad es šeit piesēdos, izstudēju visus likumus, kas ir pieņemts un atradu, ka nemaz, tad ieročs aprītes likuma pārējais noteikuma 8. punkts nekādā veidā neatiecās uz apbalvotajiem Latvijas virsniekiem. Nekādā. Tātad tas attiecās uz komersantiem un tātad kolekcionāriem. Un pārējais punktā ir teikts, vai ne, ka tās atļaujas, kas ir bijušas izsniegts kolekcionāriem uz termiņu, tātad, nu, tas uz bez termiņa, tagad turpmāk tiek noteikts ar termiņu. Nu, bet par virsniekiem nav nevārda. Ne tikai nav nevārda. Tad, ja ir šaubas, jūs zināt, ka jebkuras šaubas ir tulkojums pa labu apsūdzētajām. Krimināla procesa likuma 19. Pāns, ja nemaldos. tad administratīvie sodi, tie ir mazie krimināla sodi, tas ir Eiropas cilvēktiesība tiesas atzinums. Tad, nu, neliek cietumā, bet atcerēties, ne 1941. Gadā administratīvā kārtībā tad tika sodīti ar izsūtīšanu uz Sibīriju, ar nošaušanu administratīvā kārtībā. Un uz tām lietām rakstīja visu, vai ne, prestupnē kategoriju, vatiši. Un tagad iznāk, vai nekad noziedzīgā kategorija ir tad obligāti sodāmie apbalvotie Latvijas virsnieki. Nu, tas ir vispār nonsens. Tad tie cilvēki, tie virsnieki, kurus arī sauc, un viņi piekrīt, tad izšķiršanās, vai no nepiekrist parakstīt, vai ne, un ar to sots 700 eiro, un uz 3 gadiem atņemšana, apbalvojuma atņemšana, vai piekrist tādām vieglākam, sots 100 eiro, un apbalvojumu neatņem. Okay, bet pasaki lūdzu, par ko ir sots? Nu, pēc to nevar saprast, soda vispār nav, jo neviens likums neparedz sodīt šī gadījumā, un tad pārējais noteikumi attiecās pilnīgi uz citu. Tad šobrīd es jums nesūdzos nekādā gadījumā, tad es esmu šiem sodītājiem tad iesniedzis uz 7 lapām analīzi.
Vūdus uzaicināt iekšliet ministru Kazlovski, aizsardzības ministru, tad visus tos, kas gatavoja šo grozījumu, tas ir jaunā tātad, ieroča aprits likuma, tātad itin neviens dienestu vadītājs, ne Eiropas Savienība, ne debatēs, kāds nav izteicis piezīmes, vai nekā būtu jāierobežo Latvijas armija, Latvijas karavīri, Latvijas virsnieki. Tātad tas viss ir izdomājums. Nu, tātad šobrīd tā ir izšķiršanās šiem cilvēkiem. Tātad Maksims Mjaģeļits nesen ir iecelts par šīs ieroču atļaujas daļas priekšnieku. Nu, viņš tātad ir noteicis, tātad, kad jāraksta iesniegums, vai ne, būtībā piekrīt sodam. Un nu, šeit iznāk tā, vai ne, kad ar to, kad es parakstīju, nu, to, kad es piekrītu vai nomainu uz jaunu, tad nu, faktiski, un es esmu piekrītis, ka mani soda. Tikai tur vai ne šī piebildu, vai ne, kad es nepiekrītu nekādai sodīšanai, prasu to anulēt. Tas vēl būtu pusbēda, bet tātad man taisīja acu operāciju. Nozīmēt bija pirmā izskatīšana 18. jūlijā, tad es 17. operācija, nu, kustēt es varu, ierados tur, tad bija potenciālais pārstāvis, nu, redziet, administratīvā procesā, lai pilnvarotu pārstāvi, ir jāiet pie notāra, un tas atkal jāterē nauda, laiks un tā tālāk. Nē. Jā. Varam utvērdos arī. Varam utvērdos uz vietas. Uz vietas jā. Un tāpēc man bija nu, neveselam esot, vai ne, jāierodas šajā. Jā, savā dāganā. Un tad līdzi tas cilvēks, vai ne, kam es uzticu būt par pārstāvi. Un tādējādi tad pilnvaroju šo cilvēku pārstāvi, iesniedzu šos lūgumus. Nu, un tad iesniedzu lūgumu pārcelt termiņu šai skatīšanās citu datumu, jo es esmu bijis stacionārā uz operāciju. To tik viņai vajadzēja, jā? Nu, tad uzreiz, vai ne, tad man teica, nu, tad mēs uzsākam uzreiz otro administratīvo soda procedūru, vai ne, jo jums nav izieta medicīna. Nu, tad pilnīgi skaidrs, vai ne, ka tas otrais paziņojums izslēdz pirmo, Ja jau būtu kaut kas nelikumīgi un es esmu pārkāpts, tad jau to vien būtu pietiekami. Nu, un tālāk zvana iecieķņa inspektors, vai ne, viņš saka, kad var nākt pie jums izņemt ieroci, viņš saņems tādu rīkojumu. Jā. Nu, attiecīgi, tad es viņu informēju, tad šādā situācijā es savu apbalvojumu, tas ir apbalvojums, tad šis ir apbalvojums, te ir apbalvojuma uzraksts. Pūpežu leitnantam Ivram Redisonam, tad aizsardzības ministrs un, kā jums minēju, nu, tas man ir augstākais dzīves apbalvojums, es viņu neatdošu nekad un nevienam. Un tad neviens te nevar man viņu atņemt, jo viņš man ir piešķirts, tad viņu piešķirt man var, tas ir atņemt man ar aizsardzības ministrs vai valsts prezidents. Tad vai ne, ja kaut ko es būšu sliktu darījis, vai arī tiesa, nu, tad varētu. Tad bruņotais spēks, Latvijas bruņotais spēks, augstākais vadons ir valsts prezidents, ja? Nevis policijas aizmugures dienesti. Nu, tādējādi, tad vai no šīs situācijas tiktu vaļā, tad es uzrakstīju iesniegumu, dāvinājumu iesniegumu Latvijas valsts robežsardzei, ka dāvinu savu apbalvojumu robežsardzes rīcībā, tad nu, parādīt, jo šis apbalvojums jau nav tikai man vienam pašam, tas ir tiem 4000 vīru, kas bija 92. gadā pie šīs dibināšanas. Nu, lūk tā, un uz to vai ne, tad man paskaidroja, ka tagad nu, atdos atpakaļ, kad es atsakos atdot ierots, tad es neatsakos. Tātad, bet es atsakos atdot savu apbalvojumu, kuru pēc tam paskatīšanās pēc un nevar ievaist iznīcināšanā. Tātad tas vispār ir absurds, šis viedoklis, vai ne, ka valsts apbalvojums piešķir uz termiņu un apmēram tā kā patents, vai ne, kad uzzinām termiņu un pēc tam samaksā nav un to termiņu jāatjauno. Tagad noteikās Ukrainas
karš, tas ir tiešākie draudi Latvijai, visiem ir jābūt ierindā, un šāda attieksme, tas ir tieši vai ne, Latvijas drošības apdraudējums. Un pats fakts, vai ne, ka šī soda procedūra tāda izdomāta, nu, tā vietā vai būtu tiesniegums arī nonsens. Un vēl viena lieta, tie virsnieki, kas ir piekrīt, tad saņemt šo sodu, viņiem atļauj daļa neizskaidro, ka līdz ar to visi apbalvotie virsnieki, kas ir piekrituši sodam, kura par to, ko nav izdarījuši, tiek ielikti sodu reģistrā, tad viņš Eiropā pieejams visām ārvalstīm, nu viss var skatīties viņā. Un tātad ikvienam virsniekam, tātad tas viņš ir pats sev uzlicis virsū, tātad var atteikt pievaidi, var vispār, vai ne, jo citā darbā iekārtoties vēlas pārbauda darba devējs, vai ne, var atteikt, jo būs sodīšanas pamats, vai ne, ieroču lietošanas noteikumu pārkāpums. Tātad ieroču kontrabandis var atteikt, vai ne, uz ārzemēm, tātad faktiski, vai ne, nu, tātad visi apbalvotie Latvijas virsnieki tiek ieskaitīti obligāti sodāmā kategorijā, tātad apbalvotie Latvijas virsnieki, tas ir kaut kas nepieņemams. Ja. Man pat grūti kaut ko komentēt. Nu šeit nevajadzētu komentēt, nu skatīsimies, tad šai atļauju daļai ir iespēja, tad ir izteikts lūgums uzaicināt, tad tur ir nu, ducis liecinieku, tie, kas gatavoja likumprojektu, tad arī no aizsardzības akadēmijas lūgts uzaicināt, tātad visi tie, kuri gatavā virsnieks. Tas būtu absurds, šāda nostādne, ka tagad izsludina, aicina cilvēks stāties Latvijas armijā, karadienestā, nu, un ka tagad šim jaunam karavīram izsniegs apbalvojumu par izcilību kaujā, to paredz militārā dienesta, ja es nekodos. Uz termiņu. 59. Ne, tad tas likums paredz uz mūžu piešķirt, ja? Nu, bet tagad, vai ne, policijas traktējumā tas tiek piešķirts uz termiņu, nu, un ja ievainoties nonāk hospitāli, tad viņam momentā mājās atnāk, izkrāt, atņem ieroci, redziet, viņam nav medicīna, tāpēc, ka es abeidzu veselību. Jā, saki, tad sanāk tā, ka ar jauno ieroču aprīces likumu faktiski šie te cilvēki, negribētos viņu savādāk saukt, ir uzlikuši ierobežojumus apbalvojumiem. Faktiski tā sanāk? Jā, valsts apbalvojumiem. Tad ne jau likums ir vainīgs, ne jau likumdevēja vainīga, bet viena grupa, kas ir pieteikšanas, nu, interpretē šādu šo likumu. Jo, nu, vispār jau likums nedrīkst interpretēt, to jau mums tikai ģenerāla prokurors drīkst. Nu, redzēt, vai ne, atrodas taisnīgāk par taisnīgiem, bet taisni tāpēc tad ir iztikšies lūgums. Nākamā sēdi nozīmē 19. septembrī, tad arī atkal dīvaini man atsūtīja paziņojumu, nu, acīm redzot, to ir trukājis robots, jo izrādās, vai ne, ka ir šāda administratīvo sodu atbalsta sistēma. Tad es pat tādu nebiju zinājis, un nekur par to netiek rakstīts. Un tajā atkal ir rakstīts, vai nekad es varu tātad atteikties no rakstveida procesa. Kaut gan jau bija iesniegts, vai ne visi šie, kad jāuzaicina. Tad lūdzu, šo es daru zināmu, jo ir neiedzība, kas ir interpretācijas rezultāts. Šobrīd attiecīgais dienests pats var labot šo interpretāciju. Tad konstatēt, vai ne, ka nav likums tādu neparedz, un neviens nav bijis ierosinājis. Jā. Nu, ko es vēl varu teikt? Es jums varu teikt, vai neparakstiet nekādu piekrišanu, tad saņemt sodu. Saki, vai toreiz 90. Tu vispār varēji iedomāties, ka pēc 30. Nekad. Nu, tad šeit, tad 92. Gadā, tad stājoties šajā dienestā, nu, bija liels entuziasms. Tad bija mums 25 gadi robežsardzei, sanāca komandieri, tad man pasniedz tādu simbolisku apbalvojumu, tad robežsargs numur 1.
vēl līdz šim laikam es esmu satiekoties visās sapulcēs, mani godā par komandieru, tātad, jo komandieris savu pienākumu nebeidz pildīt, nu, atstājot amatu, un šajā gadījumā uz mani ir pienākums, tātad to karavīru virsnieku priekšā, kuri bija manā pakļautībā, tātad, ja šī netaisnība vērsties pret mani, tā nav vērsties tikai pret mani, bet pret visiem Latvijas virsniekiem. Un tātad mans pienākums šobrīd ir panākt, lai šī netaisnība tiek izbeigta. Un es to panākšu. Jā, nu mēs katrā ziņā sekosim līdz 19. Arī es domāju, ka mēs pat varētu aiziet tam līdzi. Bet paskatīsimies, kā tas būs. Un nu skumīgi, ka mums ir jāpiedzīvo šādas lietas, ka, bet tā un tas pie mums ir birokrātija pāri visam. Nē, te nav birokrātija pāri visam. Tātad te ir patvaļa. Tas ir amata ļaunprātība šajā gadījumā iztulkot likumu tā, kā pašam tas izdevīgi. Jebkurai amata personai pienākums, tātad šeit tātad ir ministru kabineta 2018. Gada ieteikums, tātad visām valsts pamatpersonām par valsts pārvaldes ētiku. Un šeit tātad ir nepārprotami, ikvienam ierēdniem ir sevi pašam jāpārbauda reizi gadā, un ja kaut kas ir atklājies nepareizi, pašam tas ir jālabo. Ja likumos ir atklājies baltais plankums, tātad ir jāiesniedz lūgums to precizēt, un šajā gadījumā tātad jau daudzkārtīgi par šo ir minēts, jau 2022. Gadā, pirms tam bija tikšanās ar iekšlietu ministrijas pārstāvjiem, ja šie jautājumi celti, tad lai novēstu, nu man personīgi tādī laikā pat nevarēja iedomāties, ka šādi sagriezīs ka no sākuma uzsāk vajāšanu administratīvo, un tās laikā var nebūtu jātaisnojās. Tas neienāca prātā, tā ir vienkārši, nu, amata nepareizība. Bet nu, ko var šeit saka? Tātad ir jāsaka to, un cilvēkiem jāmācās ir lietišķums, jāmācās un nekā pareizi jābūt ir sakārtotām lietām. Tātad nu, aicinu jūs arī izstudēt šīs lietas, sniegt ieteikumus. Manuprāt, tas ir tik liedzoši nepareizība, ka viņa tiks atrisināta, viņa nevar netikt atrisināta, jo likums tāda neparedz. Bet ir nepareizības vēl tādas pašas un daudzās citās lietās. Un nekādā gadījumā nedrīkst būt tas, vai ne, kas sāk šīs sodīšanas, ja cilvēks iesniedzis ir iesnieguma. Jā, tas vispār kaut kas unikāls, es to dzirdu pirmo reizi. Labi, paldies, Ivaru, un tad sekosim līdzi. Cerams, ka vedīsim pie prāta tos ierēģiņus, kuri interpretē likumus. Jā, tātad lūdzu 19. septembris, nu, tur es nezinu, acīm redzot, jāpiesakās tiem, kas vēlās būt paskatītājiem. Nē. Labi, to mēs izrunāsim aiz kadrā. Paldies un visu labu visiem. Uz redzēšanos.